Sveiki, Anda! Sveicināti skatītāji no Parīzes. Francijas vēlētāji patiešām šodien ir bijuši ļoti aktīvi. Šobrīd zināms, ka nobalsojuši ir 67% vēlētāju, un tas ir par 20% vairāk nekā iepriekšējās Nacionālās asamblejas vēlēšanās 2022. Gadā, ja salīdzina pret šo pašu laiku. Bet, nu, kā jau tu minēji, tad vēlēšana iecirkņi vēl visur nav slēgti, vēl kādu stundu, nepilnu stundu var balsot. Nav, protams, šobrīd līdz galam saprotams, kam, kurai partijai par labu būs nākusi šī lielā vēlētāja aktivitāte. Pirms vēlēšanām aptaujas prognozēja uzvaru Le Penas labējiem, Nacionālajai apvienībai, bet, protams, jāsaprot arī, cik liela būs viņu uzvara, vai viņiem izdosies iegūt parlamentā vairākumu, vai būs jāmeklē koalīcijas partneri, kas Francijā nav īsti raksturīgi. Un ja Francijas prezidents, kā tradicionāli aicina lielākās partijas vadītāji kļūt par premjerministru, tad vai labējo premjeris izvēlēsies meklēt sabiedrotos, meklēt kompromisus, vai duži pretēji pozicionēties partijai svarīgos jautājumos. Un lūk, neliels ieskats tajā, kā tad būtu, ja Francijas premjers nāktu no labējās partijas. Labējiem populistiem Francijas Nacionālajai apvienībai, kuras parlamentāro frakciju tagad vada Marina Le Pena, ir izredzes uzvarēt vēlēšanās. Tā ir tā pati partija, kura bija skeptiski noskaņota pret Francijas dalību Eiropas Savienībā un arī NATO. Partijas priekšsēdētājiem, 28 gadus vecajam Bardelam, tas dotu iespēju kļūt par Francijas premjeru. Agrāk Le Pena nav slēpusi savas siltās jūtas pret Vladimiru Putinu, taču tagad Bardela teica, viņš ir Ukrainas un nevis Krievijas pusē. Mana nostāja ir ļoti vienkārša. Atbalsts Ukrainai un mums jāizvērās no jebkāda eskalācijas riska. Un tas ir iemesls, kāpēc es arī iebilstu pret tālās darbības rādījus raķešu sūtīšanu, kas, piemēram, varētu tieši uzbrukt Krievijas teritorijā un nostādīt Franciju un Franču kara darbības situācijā. Taču eksperti atturas prognozēt, cik daudz no Le Penas un Bardelas teiktā pirms vēlēšanām patiešām tiks piepildīts. Le Pena un viņas partija nekad nav bijusi valdībā. Ir ļoti viegli būt pret kaut ko, ieņemt ļoti melnu vai baltu pozīciju, ja nav jāpieņem lēmumi. Pasaules finanšu tirgos un Eiropas galvaspilsētās baidās, ka šī politiskā spriedze var satricināt pasaules 7. Lielāko ekonomiku un izraisīt vēl vienu nestabilitātes lēkmi eirozonas centrā. Mani uztrauc vēlēšanas Francijā. Es gribu to pateikt skaidri. Un es ceru, ka tās partijas, kas nav Le Pena, gūs panākumus vēlēšanās. Bet tas ir franču ziņā. Otro vietu aptaujas sola kreiso partiju blokam ar nosaukumu Jaunā tautas fronte. Bet Makrona partijai Renesanse trešo. Un sliktajos reitingos te vaino Emmanuel Makronu pašu. Viņa izveidotā partija pat negrib, lai Makrons piedalās priekšvēlēšanu pasākumos. Lai gan tas Emmanuel Makronu neatturu. Maybe some people might say I hate Macron, but it's in a way that daži cilvēki saka, es ienīstu Makronu, bet tas ir tikai tāpēc, ka viņš tur ir un ir kā simbols viņu neapmierinātībai. Tas noteikti ietekmēs to, kā viņi balsos šajās vēlēšanās, bet nav skaidrs, kā tas ietekmēs Makrona spēju turpināt vadīt. Tas atkarīgs no konkrētiem cilvēkiem, kas tiks ievēlēti. Francijā ir 577 vēlēšanu apgabali un no katra ievēl pa vienam deputātam. Un no svara būs tieši, kuri tiks ievēlēti, ne tikai no kuras partijas. Tātad to, kuri deputāti būs ievēlēti, mēs vēl šovakar īsti neuzzināsim. Šī ir tikai pirmā vēlēšana kārta. Un šeit ir uzvara, ja kādā vēlēšanu apgabalā, kas ir šeit salīdzinoši nelieli, patiešām kāds kandidāts iegūst vairāk par pusi no balsīm, tad viņš skatās uzvarēs, tā notiek rēti, tāpēc arī tiek rīkota šī otrā kārta, un tā būs nākam svētdien. Un tad jau būs zināms, kam šī lielā vēlētāju aktivitāte būs Francijā nesusi uzvaru. Kā mēs dzirdējām, tad daudzās Eiropas Savienības dalību valstu galvaspilsētās arī Briselē ir nobežījušies par to, ka La Francija varētu tikt pie šādas te labējas valdības, kas arī varētu nest, varētu vēlēties mainīt Francijas nostāju attiecībā pret Ukrainu. Anda?